Re, viss ēters ir te! Jūrmalā ir otrs lielākais vienā pašvaldībā uzņemto Ukrainas bēgļu skaits pēc Rīgas, turklāt tas ar katru dienu pieaug. Jūrmalas pašvaldība paziņojusi, ka tā kara bēgļu uzņemšanā tuvojas kritiskajai robežai, tātad drīz tās resursi būs izsmelti. Iekšlietu ministre Marija Golubeva intervijā Latvijas televīzijai sacīja, ka plānots mainīt likumu, kas ļautu tos bēgļus, kuri Latvijā vēl ieradīsies, sadalīt starp dažādām pašvaldībām, atslūgojot Rīgu, Jūrmalu un Ventspili, kur bēgļi pašlaik ir visvairāk. Par šo tēmu turpina Vita Anstrate. Ukrainas iedzīvotāju apkalpošanas centrs Jūrmalā ierīkots sociālo pakalpojumu centra telpās Kauguros. Tieši šeit bēgļus reģistrē, pieņem iesniegumus un informē. Kopā līdz šodienai uzņemti ap 700 cilvēku, ieskaitot Andželu un viņas bērnus, kas no Ukrainas pilsētas Sumi mērķtiecīgi devās tieši uz Jūrmalu. Šeit mums ir paziņa, kura mūs šurt uzaicināja padzīvot, kamēr Ukrainā ir karš, uz tik ilgu laiku, cik mums būs nepieciešams, lai emocionāli atlaptu. Un tā arī mēs braucām šurp tieši pie viņas. Bēgļu plūsmas aug, bet pašvaldības resursi izsīkst. Pašvaldības iespējas ir izsmelts, jā. Turpina vēl nākt, ir vēl zvani, kas cilvēki brauc vēl pakaļ viņiem sagaidīt pie robežas, sagaida viņus un atveda savām mājām. Un pašvaldība vēršas pie saviem iedzīvotājiem un aicina jaunus bēgļus uz Jūrmalu vairs nevest, ja vien iedzīvotāji paši ir gatavi un var viņus izmitināt pie sevis. Mūsu, teiksim, pašvaldības īpašumā nav dienestu viesnīcu vai kopmīšu, kā ir, teiksim, citām pilsētām, un kas mums sarežģīja šo situāciju. Savukārt tajās iestādēs, ar kurām mēs sadarbojamies, piemēram, Sociālās integrācijas valsts aģentūrā, šobrīd vieta vairs nav, jo tie cilvēki ir jau tur izmitināti. Bet problēmas nebeidzas līdz ar izmitināšanu. Jūrmalā atzīst, drīzumā pašvaldība nevarēs nodrošināt arī citas valsts garantētās tiesības. Piemēram, šobrīd mums vairs nav vietu pirmskolas iestādēs, un no 300 Jūrmalā reģistrētiem Ukrainas kara bēgļu bērniem ir, teiksim, atlikuši tikai 100 vietas skolās. Un tas mums satrauc šobrīd, jā. Jaunākie dati rāda, ka kopā visā Latvijā ar civilās aizsardzības komisijas starpniecību izmitināti gandrīz 6800 ukraiņu bēgļi. Reģistrēto bēgļu skaits ir vēl krietni lielāks, pāri 10,5 tūkstošiem cilvēku saņēmuši humānās vīzas un uzturēšanās atļaujas. Tātad jau pārsniegtas pirms mēneša izteiktās prognozes par 10 000 cilvēku uzņemšanu. Jau jaunu nedēļu mēs esam grozījumus, kas paredz, ka proporcionāli iedzīvotāju skaitam jaunie Ukrainas civili iedzīvotāji, kas brauc pie mums, tiks pārdalīti starp pašvaldībām. Nebūs tā, ka viss brauks tikai, piemēram, uz Rīgu, Ventspili, Jūrmalu un tā, bet viņi brauks uz dažādām pašvaldībām. Vismaz, ja viņi grib izmantot valsts apmaksāto izmitināšanu. Nepieņemt jaunus bēgļus tādu tiesību Latvijai nav, līdz ar to iekšlietu ministrija jau gatavo jaunu plānu vēl 30 000 cilvēku uzņemšanai. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.